Priekšnams dzīvajā. Un kā jau lielākajai daļai jautāšu arī tev, nu kāda bija jūsu vasara kopumā? Vasara bija tieši augustā koncertiem bagāta, bet jūnijas un jūlijas bija mēģinājumiem bagāts. Nu kas ir tas, kas ir visspilgtāk palicis atmiņā? Varbūt kāds no koncertiem konkrēts? Nu šis laikam būs spilgtākais. Aha, jā. Nu to mums vienmēr ir prieks dzirdēt. Nu, skaidrs, ka mērķis ir sasniegts. Sakojiet paši līdz tam, kas notiek ēterā. Jā, noteikti. Jā, katru katru otru dienu. Un droši vien, ka tā sirsnība trīcēties brīžos, kad sapratāt, ka aha, ir vēl viens īsts konkurents, kurš netaisās padoties. Jā. Bija sajūta, ka jau esam uzvarējuši, bet pēdējā nedēļā bija pārsteigums. Bet man patīk šis iznākums. Jā, jo otra grupa, ļoti laba grupa. Bijām aizgājuši uz viņu koncertiem. Jūs pat pabijāt viņu koncertos? Jā. Novērtējāt, ja? Jā. Savus konkurents arī klātienē. Nu, es saprotu, ka jūs esat viena no tām apvienībām, kurai patiesībā ir, nu, tā koncerta pieredze varbūt netik liela kā citiem, un jūs tā krājat visu šo pieredzi. Vai ir kaut kas tāds, ko jūs no augusta koncertiem esat tā kā, nu, sapratuši un domājat, ka varbūt kaut ko pamainīt nākotnē vai nemainīt? Nu, kas ir tās lielākās lietas? Nu, galvenais, ko mēs sapratām, ir tas, ka vajag pēc iespējas vairāk uzstāties. Nu, jo mums nav tā pieredze tieši uzstājoties. Šis varētu būt kāds sastais koncerts. Un galvenais atklājums, ka vairāk vajag uzstāties, lai drošāk justos skatuves. Bet gadu laikā, manuprāt, ir ļoti labs sasniegums, jo no pusotras gads sanāk kopš grupa īstenībā eksistē, vai ne? Jā. Tā, ka viss vēl ir priekšā. Nu, o, puiši, tad runājot par nākotni, kas ietilps jūsu nākotnes plānos? Nu? Vēl festivāli, vēl koncerti, jauns dziesmas. Albums? Albums, jā. Kas vēl? Tas arī ir tas, jā. Nu skaidrs, kā jau katrai īstai grupai pienāks, tātad domājam tikai par un ap mūziku, par un ap albumiem, vai ne, un par iespēju iepriecināt savus klausītājus. Starp citu, droši vien arī jums, kā jau daudzām citām grupām var sekot līdzi Facebookos, sociālos tīklos, vai ne? Facebookā, jā. Instagramā mums ir profils. Viss mūsu dziesas var noklausīties gan Spotifyā, gan Apple iTunes un tā tālāk. Un jā. Jauna dziesma Spotifyā, True Black and Blue. Sauri zilnam un melnam. To jūs šodien neizpildījāt? Nē, šitā, nē, to mēs izpildījām. Tā bija otrā? Otrā dziesma, skumjā lēnā dziesma. Redz kā tā, ka to varēs vēlreiz noklausīties un vēlreiz, vai ne? Jā. Jebkurā vietā, jebkurā laikā. Starp citu, šo grupu jūs varat arī dzirdēt interviju, kas skanēja Radio SVH, raidījumā Priekšnams. Radio mājaslapā ir tāda burvīga poga ar nosaukumu Arhīvs. Tur var dzirdēt visas intervijas, kas ir notikušas. Un patiesībā arī par to, kas šovakar šeit tika fiksēts, tas viss tiks parādīts Radio SVH mājaslapā. Tā kā atceries, radiosvh.lv ir tā vietne, kur var redzēt gan bildes, gan arī video ar jūsu uzstāšanos. Un puiši, vēl pirms mēs piesakām nākamo grupu, kas ir tas, kas jums ir no festivāliem pašiem paticis visvairāk, ko paši esat apmeklējuši šovus ar, vai sanāca kaut kur pabūt? Mēs pabijām vienā, jā, tādā Springen festivālā. Tur bija ļoti, ļoti patīkami tauta, nu, cilvēki. Bet lielajos pozitīvus, Summer Sounds, Bauska? Ko es personīgi neesmu bijis šogad. Ko darījis laik tajā laikā? Es rakstīju dziesmu. Ok. Pārējie puiši? Nākamgad spēlēsim ties, bet nu... Kur tu esi bijis? Nu šovs ar nav sanācis bijis. Es nevienu festivēlēju. Es nebiju labā. Lūk, šis ir paraugs tam, kā ir jāstrādā, mīļie draugi, jo šie puiši visu karsto vasaru ir pavadījuši mēģinājumu telpās un nekur ārā nav devušies, tā ka, nu, mēs no jums gaidām rezultātus, jūs tagad saprotat, ja? Jā. Esat paši parakstījušies to. Ok, vairs jūs nespīdzinu, dodu jums arī, nu, mazu piemiņas velti no Radio SVH. Tas ir īstais. Jā. Goda vārds. Savukārt aicināšu jūs arī parakstīties šeit, lai mums paliek piemiņa no jums un apvienība Tornhill. Pirmo reizi debitēja mūsu koncertā. Nu, lūkosim, vai viņiem izdosies vēlreiz sasniegt šādu pašu rezultātu, kļūstot par kādu mēnešu favorītu grupu un iespējams jau atkal priecēt mūsu šeit nākamajā, aiznākamajā vai aizaiznākamajā koncertā.